Esiet sveicināti futbola draugi, un varbūt tās arī tādi, kas ir ne futbola draugi, bet tieši pasaules kausa futbolā draugi, jo tāds cilvēks es zinu diezgan daudz. Gols uz štanga, otrais laivs, otrajā spēļdienā ir klāt. Kur šodien... tāds laimīgs? Jo, Jurijs man šodien atļāv iesākt raidījumu, jo jā, es esmu priecīgs, tāpēc, kad Anglija... Pirmais komentārs. Pirmais, hello, it's coming home! It's coming home! Vēl, labi, es teikšu godīgi, es šobrīd esmu priecīgs par Anglijas spēles rezultātu 6-2, tikai tāpēc, ka vieglākā spēle, kas visticamāk Anglijai būs, ir izdarīta bez liekiem stresiem, bez liekiem pārdzīvojumiem. Līdz 30. minūtei bija stresiņš? Nebija. Tā vienkārši tūdenzeļus vadīja. Tāpēc... Nu, nē, no 30 minūtēm 8 minūtes bija pauze, nu, kur Vārtsers gulēja uz zemes. Ja? Tā kā jā, bet gols uz štanga, otrais raidījums ir klāt. Jā, turpinam. Kā saka, spēļu kļūst vairāk, ir par ko runāt. Raidījumi Beidzot. Mazāk nekļūs, mums televizors neko nerāda šobrīd, bet jā, kā gribētos pateikt, ka katru dienu pulkstens 8:00 tiekamies šeit. Mazliet besī, tas kompensācijas laiks. Jā, nu par to vajadzētu parunāt, es nezinu. Tagad 8 minūtes vispār es nesapratu. Nekas tāds nebija noticis. Es arī nesapratu 10 minūtes otrajā puslaikā, rekurtiešā Einārs Raks parunājām par kompensācijas minūtēm. Nesapratu arī par 10 minūtēm. Labi, tās 14 minūtes vēl... starp citu spēles laikā, it's coming home neizskanēja, beigās pie 6-1 uzdziedājas Southgate is the one. Arkādī, it's coming home Angļi sāks dziedāt, es jau vakar teicu, jo Celsijas pašapziņa, bet uzvarēs otro spēli, tic man, tad arī izskanēs it's coming home. Par kompensācijas laiku, jā, es nezinu, šeit varētu arī, laikam, Andrim Treimenim pajautāt. Jā, vai tas ir kaut kāds? Es varbūt rītdien, mums šodien būs eksperta tāds īsts video, lai paliek pārsteigums, kas tas būs, un es centīšos rīt dabūt no Andra Treimaņa par kompensācijas laiku, jo man liekas, ka tā ir interesanta tēma. Varbūt kāds vakar skatījās studiju, es līdz galam neskatījos LTV, Andris Treimanis bija studijā, varbūt viņš tur aizkāra. Tur, cik es dzirdēju, es mazliet pasties par kompensācijas laiku, viņi tur īsti nerunāja. Cik es varbūt ar 100% neskatījos, bet cik es dzirdēju, nerunāja par to. Jā, un par Angliju... Jāpiemin, ka Jude Bellinghams ir pirmais futbolists, kurš ir guvis vārds World Cup, kurš ir jaunāks par spēli arī, kur es esmu spēlējis GTA Vice City. Es jūtos ļoti vērts šobrīd. Jā, nu, jā hey, Jude. Par Jude laikam arī jāparunā. Mums jau PPK čatā lika mazliet nokaunēties. Mēs esam teikuši, ka viņš nespēlēs sastāvā. Tad es šeit gribu attaisnot mūsu, es vakar pateicu, ka man liekas, ka viņš varbūt pirmajā spēlē nebūs pamatsastāvā. Es neteicu, nu tā kā ir skaidrs, ka Anglijas izlasē bija grūti uzminēt pamatsastāvu, jo redzējām arī, kas nāca no rezervis soliņa. Nebija tā, ka tie, kas tur nāk no soliņa, nebūtu pelnījuši arī būt pamatsastāvā. Jā, un es gribēju, varbūt vakar es nepateicu, es tieši otrādi, es gribēju viņu atzīmēt, jo klausījos, lasīju jā, rakstu, kur viņš bija pieminēts kā viens no trīs kandidātiem, kas varētu kļūt par, nu, kā to nosaukt, breakthrough latviski... Izlaušanās... Izrāviens, jā. Tāpēc viņš šodien starp citu ļoti labi un viņam veltīja dziesmu. Hey Jude. Kas ir Bellingham? Nezinu tādu, no Fermera līgas kaut kāds. Jā, no Bundeslīgas. Kāpēc viņš par... neatrunājies nesanāk. Es kārtībā. Angļi uzvar... Kā iet Arkādijam? Arkādijs laimīgs. Viņš gads bildes ir atsūtījis no sākuma atsūtījis bildes, jā. Arkādijs ir populārs, viņš šodien Andris rādīja, ka viņš bija šodien nu, panorāmā, viņš vienkārši ir vienīgais latviešu futbolē žurnālists, kurš ir Katarā. Nē, tur laikam arī, nu jā, Vadims Ļašenko nav no žurnālistiem vienīgais ir Arkādijs, jā. Šīs ir bildīts no Arkādija, jā. Ah. Viņš vakar divās spēlēs bija, un šodien arī viņš... Nē, vakar viņš nebija divās spēlēs. Šodien. Šodien būs. Jā, šitādas ir Katarā pizzas. Wow! Izskatās, jebkurā stūra veiklā ir labāk. 8.50. Jebkurā stūra veiklā topiņā LV ir gan labāk pizza. Tā ir salūza, pagaidiet. Mēs varam parunāt par šīm pizzām, tikai nopietni. Skolas laikā baltajā veikaliņā ir labāk. Nā, tas ir no atklāšanas, jā. Es godīgi teikšu, neredzēju atklāšanu, nepaspēju šodien atkārtojumā. Es šodien paskatījos. Andri, tu vari izstāstīt, kas tur bija? Nu, es redzēju, ka bija Morgans Freemans, par ko es biju diezgan bēdīgs, jo viņš arī tur tāds beigais tiesībā izstāst. Bet nu skatāmies. Depresīvs mačs. Visās tribīnēs izņemot ekvadoriešu. Pamatuši skatītā, nu tālu jābrauc līdz Dohai. Tāpēc arī likums sakarīgi. Es arī nezinu, cik man būs jātiek līdz mājām. Normāli arī Indijā šeit ar cilvēkiem, žurnālistu, busiņi, kā domāt kaut kādu.
un kaut kur. Pagaidām neviena nav. Mums maz labi divi stāv. Bet tajos neviens nelaiž, un tie it kā nebrauc prom. Es tikko nesaprotu, un tā ir tikai pirmā diena. Bardaks. Loģistikas problēmas bija sagaidāmas. Tāda komēdija. Beidzot atbrauca busi, bet tajos nelaiž. Vairāk žurnālisti stundu stāv. Un tikai dzenas pakaļ tagad busiem. Grib braukt atpakaļ uz Dohu. Prom no šīs burvīgās pilsētas. Man patīk, ka Arkādijs paliek pozitīvs. Katra saules pakausī un ir laiks doties uz Anglijas un Irānas maču. Šoreiz ar pavisam citādākām sajūtām skatīšos Angliju pasaules kausā, jo pirms 4,5 gadiem, kad es biju uz Anglijas un Panamas maču, Premier League es gandrīz neskatījos, nekomentēju, kāds bija pagājušā sezona. Bet tagad jau jā, kā tas spēlētājs Anglijas izlases kreklā, man jau kā tāds tūls, mīļš, lai gan nefanoju par šo izlasi, bet nu... Jebkurā gadījumā daudz citāk skatīšos klātību Anglijas Premier Leagues un vienu Vācijas Bundesliga zvaigzni. Šodien ar loģistiku daudz ērtāk. Izē ārā no metro stācijas un Wembley stadions. Andri labs. Izklaidējis. Persieši. Irāna taču persi. Jā? Jā. Bet redzēt, kā Arkādijs dēļ. Mediju centra sporta arēnā. Es gan ne. Izskatās iespaidīgi. Šitens zolīdi iztāst. Prošiņ vairāk nekā 100 valstīm stabili. Arī viens latvietis. Anglija iesaldās pat līdzotēji. Tad pateic vārtiem. Līstībā labs gabaliņš viņiem ir līdz laukumam. Ipaši šajā apakšajās rindās man grūti iztēloties, kāda varētu būt redzamība. Arī pretējā stūrī netrūkst Angļu līdzotēji Angļu karogi, bet tur jau mazāk. Mediju daļa tribīnē, bet šeit arī var uzkodas nopirkt. Cenas dalīt ar 3,5 aptuveni. Nav 4 precīzi reāli vietnīgi. Nav tik traki. Gaļiņa 5 eiro. Jā, tā kā arēnā Rīga. Protams, kaut kas viens ļoti būtisks komponents pietrūkst. Vēl karstumā. Iedomājies, cik tur labi iet. Augstais. Tas ir kreizi. Irāni protestē himnas laikā. Galvenais, Irāna protestē. Tas ir, nu jā, tas ir labi. Tas ir Irānas himnas laikā, Irāna protestē par savus. Tas ir labi, kad Irānā arī ir. Tā, kā šī pizza izskatījās vakardien, manas garastāvoklis beigās pēc tās spēles. Mēs bijām diezgan pirms spēles precīzi, ka tas nebūs garšīgs pasākums. Būs diezgan, jā. Jā, un ar to liekam arī sāksim. Sastāvi mums arī ir, bet es domāju, ka tur izņemot dažus Ekvadoras spēlētājs Estupiāns un Valencija, Kaisedo dzirdēts uzvārds, nu tur arī īsti. Bet nu viņi bija galvasties pārāki par kādā. Es uzreiz varbūt gribētu ar Rudolfu pabrīdināt visu šis, ko es rādu, tās formācijas noteikti nepareizi. Nē, pasaules kausa līmenī tas nepareizi, ja virslīga tur vai kaut kāds zemāka turnīra. Jā, viņiem ir pareizi, bet jā, nē, šeit... mēs arī skatījāmies, ko cits nebija pareizi. Nē, šeit 90%. Ja, es zināju, kad Ekvadora būs favorīta, bet ņemot vairāk, ka šī Katārai bija tā viena spēle, kur viņi varētu visticamāk aizcerties. Nu jā, tā izstāsts, ka vienīgā Katāra izskatījās divas klases zemāk, trīs klases zemāk komanda par Ekvadoru. Un, diezgan skumīgi. Un arī ne tikai tas, ka Ekvadora tur apspēlēja taktiski, bet arī tu vakar teici, tīri fiziski viņi nekur netika. Pat fiziski, jā, tas jā. Arī ļoti pārsteidza, jo viņiem arī, tā kā mēs runājam, vakar viss bija pakārtots šim notikumam, jā. Šim turnīram. Tai var pat vienai spēlēji to komandu sagatavot ar visādām lietiņām, ja ir fiziskā sagatavotības treneris. Un pat tur viņi bija. Arī, piemēram, visas standarta situācijās aizsardzība bija ļoti šķidra, tā kā, jā, ļoti slikti izskatījās Katāras komanda, un es domāju, šeihi var sākt domāt, tā kā, priekš kā mēs te iztērējām 220 miljārdus. Es domāju, es par šo arī vakar tā pasmējos. Miljārdus, jā. Pasmējos, bet manuprāt, ka tur nebija īsti cerību. Nē, es varu pateikt, kāpēc mēs šodien vienā čatā, kur arī cilvēkam interesē futbols, mēs ļoti labs jautājums tik pacēlis. Visticamāk, Katāra tik daudz samaksā šo naudu,
lai tā, protams, būtu arī ne tikai futbolam, bet lai tā būtu tā kā reklāma Katarai. Nu, kā valstī. Kā valstī, bet viss, ko viņš šobrīd ir dabūjuši, ir milzīga antireklāma savai valstī. Tā. Ja turists skaits, es domāju, var tikai pamazināties uz Katāru, nevis paaugstināties. Tā kā, nu, ļoti liela daļa Latvijas politikas, kad arī slikts PR's ir. Nu, tā kā. Par sliktu PR ir labs PR's, man to stāstīja, ka tas esot bijis, es varu ātri papildināt. Tāds teiciens esot strādājis tajā brīdī, kad tikt jebkādā presē ir bijis sarežģīti, kad nebija YouTube, kur tu var pats sev reklamēt. Jā, tajos laikos tiešām jebkur parādīties, vienkārši bija svarīgi parādīties. Mūsdienās teiciens slikts PR's ir, jebkāds PR's ir labs PR's, tas vairs mūsdienās nestrādājot. Gols uz štanga katru raidījumu par vienai gudrībai. Re, kur ir vēl viena gudrība? Tur bija par Latviju varētu arī pakomentēt. Es vēl neizdomāju, vai Latvija, vai Katara izskatījās, kā tur bija. Sliktāks par Latvijas izlasi. Sliktāks. Nu, grūti, nevar. Negribās jau nolikt arī to Kataras izlasi. Es nesaku, ka viņi tur stiprāki, bet tas tomēr ir pasaules kaus. Tas ir cits līmenis. Un galu galā es varbūt arī gribētu, manuprāt, Edmonds vakar Navickis teica, ka varbūt, jo viņa Āzijas kausu, iedomājies, Āzijas tajā viņu, nu kā Eiropas čempionāts, viņiem ir Āzijas kausu čempionāts, nezinu, un varbūt pārnervozējās, pārdega arī varbūt, nu, jo Āzijas kausu tāpat vien nevar vinēt. Radās sajūta, ka šeit var 5-6 stundas visu apskatīt. 5-6 stundas visu. Ā, un tīties prom par turismiem. Nu, es domāju, ka tā ir, ja tu neesi kaut kāds miljonārs un nevar iet uz kaut kādām visām, tur nezinu. Diezgan logisks rezultāts. Katāra pēc Transfermarkta tikai 14 miljoni, nedaudz vairāk kā Latvija tikai. Nu, jā, nē, nu rezultāts ir loģisks, un arī jāsaka, ka īstenībā Ekvadora izskatījās arī ļoti labi sagatavojusies Katāras spēlē. Tieši tā, nu un tad vakar man bija nevis diskusijas, sarunas ar daudziem draugiem, cilvēkiem, un ka, nu, ka tas nav tas futbols, tur arī aizgāja cilvēki prom, nu Katāra šodien. Jau bija tā sajūta, kad spēlē labas izlases. Ir sācies laba, futbols. Laba pirmajā izlase. Spēlē spēlē laba izlase. Irāna nebija arī gatava. Kaut gan 30 minūtes kaut ko tur papretojās. Varbūt vārtsarga maiņa nospēlē. Es tā domāju, es mēs tev arī Es līdz galam pateikšu. Tad šodien man jau bija tā sajūta, ka ir pasaules kaus, ir svētki. Parunāsim par spēli, kas tikko noslēdzusies. Tur viņa vispār jau bija tāda īsts tāds futbols. Jā. Sorry. Nu, par vārtsargu maiņu, tātad, ja mēs varam varbūt tās Katāras Ekvadoras spēli likt malā, tur mēs izrunājam, tad pievēršamies šīsdienas dienas pirmajā spēlē Anglija-Irāna, rezultāts 6-2. Jā, satraumies nomainīja vārtsargs, bet, nu, ja tu redzēji spēli. Jā. Ja mēs tā pastamies, nu, tās situācijas, kādas izveidojās, kur tika gūti vārti, nu, pasaules labākais vārtsargs, es domāju, varbūt tās būtu šo rezultātu pamazinājis uz 5-2. Nu, tur kamēr Irānai bija spēks, kamēr viņi spēlēja 5 aizsargos, kamēr tie malējie, kas pa visu maliņu, kamēr viņi varēja vismaz veikt spiedienu pret saviem oponentiem, tad bija iespējas. Kā tik viņi nosēdās, sākās krosi, sākās piespēles sodu laukumā, un tur jau jā, nebija varianta. Irāna kā vecākā komanda turnīrā. Okay. Šo tu es nezināju. Es arī nebija tik smalki iedzinājies par to. Man par vecumiem un to visu būs viena no dienām dienas faktiņš arī ne šodien. Bet ko es gribēju teikt, ko es gribēju paslēgt, kad varēja redzēt, cik tomēr svarīgs ir pasaules kausas futbolā, jo arī pēc 4-0 tagad iesit 4-1. Gan Irānas spēlētāji, gan Irānas fani ir ļoti priecīgi arī pie 6-1, tā kad viņi sita 11. Kompensācijas laika minūtē pendeli, nu tad es varējām redzēt, ka tas uzbrucējs pendelē gatavojās, nu tik ilgi, tik nopietni, tā kā viņš sistu izšķirošo pendeli pasaules kausa finālā. Tas vien nozīmē, ka katra mazā uzvara pasaules kausā ir liels notiekums. Arī tas, it kā uzvara 6-2. Labāku startu droši vien Angli, nu, nevar iedomāties, bet Gareth Southgate presa konferencē ir bijis ļoti dusmīgs par to, ka ielēja divus vārtus, koncentrācijas trūkums, jā, viņš tur meklēja attaisnojumus, ka bija ļoti daudz pauzes, sākot ar vārtsargu, tad vēl bija un ka varbūt tajā brīdī, bet viņš saka, ka, nu, tāda līmeņa komanda, ja mēs gribam pretendēt uz kaut ko, nedrīkst zust koncentrācija. Jā, dīvaina sajūta. Cikš man vienīgais patīk 6-2. Tenis? Nē, BCF līgai man palīdz, vai Anglija grupa turnīrā ielaidīs smaz divus vārts. Ā, viss jau. es neceros, ko. Ā, man es bija. Buļs un četri cilvēki studija būs. Diez vai šogad. Apstādies, cik maz galds ir. Maz galdiņš, jā, maz vietas. Bet centīsimies pieslēgt arī futbola cilvēkus, trenerus mūsu raidījumam. Un šoreiz... Jurī, tu dzirdi? Dzirdu, tagad dzirdu. Nē, Kalnu dzirdi? Nu, Irāna, Anglija. Nu, es gribēju es pieteikt. Es no rezultīvākām spēlēm šajā turnīrā. Speciāli tā norā. Tā var palikt arī līdz turnīra beigām. Un,
Priecē tas, ka daudz gūt vārtu, priecē tas, ka rezultīvs futbols, bet bija tas populārais viedoklis par tām komandām, ka komandām bija mazāks sagatavošanās laiks šim pasaules čempionātam, tad nu es tam sākumā, ne, nu, es tam daļai piekritu, bet stāsts ir tas, tāds, ka mazām komandām tas ir lielāks mīnus šis īsais sagatavošanās posms, nekā tas ir top komandām, un šodien mēs redzējām tīri individuālo meistarību, tīri Anglijas izlases spēlētāji individuāli spēcīgāka komanda un individuāli spēcīgāka spēlētāji, un tādēļ Irānai grūti gāja, un es domāju, ka tieši šajā čempionātā top komandas esot spēlētājiem, esot top formās, un tas sagatavošanās posmā īsums, es domāju, ka daudz ko tomēr neietekmēs, tas ietekmēs mazajām komandām, bet es domāju, ka top komandas ir spēlētāji top formā, un līdz ar to arī tāds rezultāts šodien ir 6-2, laba spēle. Kopumā ir grūti spriest gan par Anglijas varējumu šajā čempionātā, gan par Irānas, bet no tā dziļi analīzē es, teiksim tā, neieslīgšu, jo gribu vērot šo futbolu vismaz pirmās spēles, vienkārši kā līdzjutējs, nevis kā treneris pirmām kārtām, un tāpēc man vairāk tā virspusē es varu pateikt, bet jā, kā jūs pieminēju, tad individuāli spēcīgi spēlētāji šodien padarīja darbiņu un pelnīt 3 punkti Anglijai. Nu, grūti nepiekrist. Skaidrs, ka mēs, pat tu tagad nebļausi, ka it's coming home, pareizi. Nē, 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 nē. Es tiešām saku, ka ir labi. Bravo, visi nu, es to, nu, nē. Es tiešām saku godīgi, es esmu liels Anglijas fans, bet es esmu vienkārši priecīgs, ka, jā, vienkāršākais uzdevums turnīrā, kas būs vienkāršākā spēle arī grupā, es uzskatu, ir izdarīts bez lieka stresa kopumā. Mm. Nu, ir tik stāli, bet ko es varu pateikt, ko, man liekas, Anglija varēs paņemt kā pozitīvo, to es piekrītu komentētājs līdzīgi domu izteicu, es jau to arī biju domājis, kad ir ļoti labi, kad sanāca uznākt arī laukumā rezervistiem, arī rezervisiem iesist vārds, jo tas nozīmē, ka visi ir Ashfordi, Grīliši, kas ir arī rezervē. Grīliši. Viņš ir priecīgs. Viņi būs priecīgākā noskaņojumā, viņi, man liekas, jo viņiem, protams, visiem ir liels ego, viņi ir pamats. Tas ļoti labi bija no trenera puses. Jā, jā, un viņi varēs tagad, viņi būs mazliet samierinājušies, ka nākamajā spēlē es atkal spēlēšu tikai 10-15 minūtes, bet viņi ir iesuši vārts, viņi ir labā, un es domāju, ka šie 6 vārti, un ka tik daudz dažādu spēlētāju iesit vārts, tas to kopējo vēl, nu, tā kā komandas garu pacelt. Gribies tev tādu darvas? Nu, davai. Keins neiesit. Bet, es atkal par šo esmu ļoti forši, kad redz tas pierāda viņa briedumu. Divi asisti viņam ir. Mm. Atceries, gan Sterlingam, gan Rešvardam. Uzbrucēji nekad nenobriest, viņš vienalga grib iesist. Nē, viņš grib iesist, bet ir ļoti forši. Jā, viņš Keins šodien bija citādāk kā Tottenham, jo arī viņam bija divi asisti, plus viņam vēl bija arī ļoti laba piespēle. Sākumā, ka vēl rezultāts bija 0-0, kur aizsita garām. Un kas man pierāda, kad forši, ka viņš, kā lai to pasaka, ka viņam šorien nebija tik svarīgi, ai, man vajag tur gūt vārds, viņam iedot Rešfordam, Rešfords tur vispār piespēle, un vispār komanda Anglijas izlasē ļoti devīga, arī Wilsons varēja atdeva tur vienā brīdī sīt, atdeva piespēle, vārti, tā kā izskatījās tādā ziņā, ja ne rezultāts, bet tā komandas ķīmija un pat, nu, garstāvoks un gars izskatījās ļoti augstā līmenī Anglijas sastāvā. Nu, kā saka, skatīsimies tālāk. Skatīsimies tālāk. Vieglākais uzdevums pasaules kausā šis viņiem bija. Tikko noslēdzās spēle, jā, un, nu, tāda skaidrs, ka tikai divas spēles līdz šim bija nospēlētas, bet tāda jau nopietna cīņa uz nažiem, ļoti taktiska, bez nevar teikt, ka bija daudz vārdu gūšanas momentu, tur līdz vienam brīdim. Tur vispār nebija daudz varētu, sīt. Juri, bišķiņ pārtraukt šeit jaunietis norādīs, ka BCF līgā iespējams ir kļūda, un jā, šodien tieši būtu jānoslēdz, es jau sazinojos ar BCF, un mēs mēģināsim ātri atrisināt. Okay. Ja mums ir īstenībā, nu, tā kā uzvarētājs, un šis jautājums maina daudz, ko tas arī maina mūsu pozīcijas. Kāds jautājums bija? Kad tas bija, vai kāds no Ukrainas līgā spēlējošs šobrīd bijušais virslīgas spēlētājs iestatīs vārdus? Nu, līdz kurā kārtā, jau pagāja divas nedēļas. Nē, reku ārkārtīs arī raksta, kad izskatās, kad ir. Nu, mēs vienkārši, okay. Es pabrīdinu, kad mēs pagaidīsim. Jā, jā, jā. Mēs redzējam, mēs piefiksējam, mēs nododam BCF-um, lai viņi darās. Ok. Nu, un tad par to spēli, jā, tur, es nezinu, kad tu to teici, ka nav sitienu. Pēc pirmā puslaikā bija viens sitiens vārtu Rāmijas Senegālē, un tas tāpat tās bija tāds test, pārbaudīja vārds ar modrību. Jā, un mēs skatījāmies šeit studijā kopā, un, nu jā, bija tāda, varbūt ne pati skatāmāka, bet es teiktu, ka kvalitīva ar interesantiem gājieniem taktiski. Nīderlanda kā vienmēr, nevis kā vienmēr, bet pēdējā laikā ierasti ar trim aizsargiem. Un, nu, beigās nospieda.
Kaut gan pēc spēles nebija. Jo vēl pie 0-0 tātad bija izdevība arī Senegālai, kur vārdsargs ap citu, kas ir interesanti. Mēs mums tam ieminējāmies, varbūt tās kāds ziņšā informācija, vēl kādreiz ir bijis vārdsargs, kurš šavas izlases kraklā debitē pasaules kausā. Varat pastīties tādu informāciju, ja tāds vēl ir bijis, bet iespējams šis ir tiešām pirmais gadījums. Man liekas, nu tu grūti iedomāties. Es nevaru arī tā sitien iedomāties, jā, kur pastāmies, jā, vārds guvā. Tā, Gakpo ir. No Eindhovenas un, un šeit nav ielikts. Šeit nav ielikts. Nā, mājas nav Klāsens. Klāsens no Ajax, jā? Ajax, jā. Ajax, tā, jā. Un šeit nu, izskatās tie, kas BCF līgā lika, ka Nīderlandē būs trīs uzvaras. Nu, Katāra un Ekvadora. Ekvador. Nu, ir... nu, jautājums par trešo spēli, ja nebūs, kā saka, šaubu par pirmo vietu. Ā, nu tas arī, jā. Var rotēt, kaut ko varētu izdomāt. Grijant, nodot BCF, ka es nevaru dzīvokli uzlikt uz... Šis bija tas cilvēks, kur ziņas ar šiem pārsūtīt. Ok. Bet, ko es gribēju teikt, man tā padās liekas, ka labi, ja Nīderlanda ir dabūjis tagad tos trīs punktus, nu, Senegālai, skatoties, nu, Ekvador vakar labi spēlē, un tā kā es domāju, ka šajā grupā... Tur arī jāskatās, kas pretī bija tā kā Katara spēlē, PPK, man liekas, būtu arī tur cīnī ar tevi sastāvā. Sorry, veci, tā kad PPK bija spēle, Māris Verbakovskis iztījās visvairāk pēc atlētu, ko jums izsēm, tā kā, atvainojos, viņš nespēlē futbolu jau kādu laiku. Piedod. Treneris vēl bija labs. Treneris arī, jā. Bet nu ko var vēl pateikt? Nu, ne, nu izskatās, ka šīs ir grupas favorītes. Jā, nu, nu tiešām arī taisnies. Šeit, jā. Un šeit arī starp citu forša atmosfēra. Senegālē arī var redzēt, ka ir viņu fani līdz, nevis katārieši, tiešām bija īstie Āfrikas fani, kur tur visu laiku tur kaut kāds bundziņas tā Āfrikas skaņa. Tā kā es domāju, ka viss būs varbūt ne tā kā labākajos pasaules kausos, bet no mums šeit no Rīgas varētu arī patikt ar kādiem diez vai tur uz vietas ir interesanti viss līdz galam, bet nu jā, ieskriesimies un būs labi. Tālāk mums, ko tu šodien sagatavoji? O, oh, ok, Kugras dienas fakts ir, tad šodien jau Jurķis Kalns minēja, ka iespējams šī varētu palikt kā rezultīvākā spēle šajā čempionātā. Protams, ka tā nevar būt, bet es gribēju parunāt par mūsu laikam, tātad 21. Gadsimtā pasaules kausā vislielākā uzvara ir Vācija pret Saudi Arābiju, izcīnījis 8-0, bet lielākā uzvara vispār futbolā izlašu oficiālā līmenī ir notikusi 2001. Gada 11. aprīlī, kad Austrālija ar 31-0 uzvarēja Amerikas Samoā. Tas ienvēlis 2001. Gads, tā ir kvalifikācija uz Korejas un Japānas čempionātu. Okeāni, jā. Jā, tajā laikā viņi vēl spēlē okeānās, pateikšu, un redzam, Thompsonam ir 13 vārtu guvumi. 14 man šeit beigās ieskatīja. 13 vārtu guvumi, un tas ir vislielākais, cik ir viens spēlētājs iesits izlasē, un otrais, kurš iesit 8 vārts, tas dala arī otru lielāko vārts vienam spēlētājam vienā spēlē. Un kāpēc šī spēle ir interesanta? Jo šī spēle ļoti daudz ko izmainīja. Pēc tam Austrālija teica, hei, mums kvalifikācijā kaut kas ir jāmaina, un tad, jo mums ir okeānijā tik daudz vājas komandas. Kopā ar Āziju, jā. Jā, nē, un tad sākumā tika izdarīts, kad ir priekškvalifikācija, vājām komandām ir priekškvalifikācija, lai tiktu kvalifikācija, bet arī tas ir īsti nesved kārtībā, un šī spēle 31-0 ir tas, kas izdarīja to, kāpēc Austrālija pievienojās Āzijai futbolā un spēlē Āzijas šajā Āzijas reģionā skaitās futbolā, lai tomēr nebūtu jāspēlē pret Amerikas Samoā un šādas spēles, lai vairs nebūtu 31-0. Bet, Jurī, vai tu zini, cik ir lielākais reģistrētājs rezultāts? Es gribēju pateikt, gols uz štanga, divi jau interesanti fakti mūsu redzēt. Es ceru, ka būs vēl vairāk. Nē, nezinu, Andri. Skaties, jā. Pagad, tas ir... Ne, tas ir oficiāla spēle. Tas... Kā tas ir iespējams 90 minūtes? Nu, vot es arī par šito, es jo 31-0 man liekas vēl, pagaidi, pasmēs, AS Adema Simče, tas ir play between, tas ir Madagaskaras klubs un... So... Ir iespēja, ka varētu būt Toto? Nē, es domāju, ka tas varētu būt fake. Nu es nevaru iedomāties, kā 90 minūtēs to. Tas ir sanāk... Nē, nu tai spēlē ir... Pusotru minūti. Tai spēlē ir... Laba Wikipēdija. Wikipēdija. Es domāju, uz nākamo izlasīšu konkrēti par šo spēli. Nē, viņai ir. Nu viņa tiek reģistrēta. Wikipēdijā ir. Tas nav. Bet es arī neticu, kā 90 minūtēs ir iesaistīts. Es neesmu pirks pa nabu atradis šo rezultātu. Okay. Jo 3-1-0 es vēl saprotu. Nu jā. Nu, 149 tas ir... Bet kā jā, šis ir izlases mačos, un tas tiešām nav tā, ka tas ir kaut kas tur 30-40. Gads. Tas ir 2001. Gads pasaules kausa kvalifikācija. Uz Koreju, Japānu. Jā, pēc 3-5 minūtēm mēs ļoti gaidam šo spēli, jo daudz arī lasīju skatījos par ASV, gribas redzēt ASV, bet
šeit bija tikko jautājums, sastāvs es vēl neesmu redzējis, ka Reina, par kuru ļoti labas atsaukas, un arī, laikam, Rolands Lāža varētu pastāstīt, viņš ir Borussijas fans par viņu vairāk, bet viņš ir arī, viņš starp citu viens no tiem, par kuru runāju, jā, ka breakthrough varētu būt, bet redzam, Reina ir uz Beņķa, Ārensons uz Beņķa un Jedlins. Tu zini, ka viņam ir tur saistība ar Latviju kaut kādā? Saistība ar Latviju, nezinu. Kaut kas tur bija, to ar kādiem jāprasa. Okay. Jā, šīs ir spēles ASV. ASV. Viņi īstenībā diezgan tur beigās grūti viņiem gāja savā kvalifikācijā. Grūtākā Kanāda. Jā, Kanāda tur pārsteidza, bet nu ir šeit. Un, jā, ļoti interesanta jauna komanda gatavojās, kā runā pasaules kausam 26. Gadā, kas notiks ASV. Atgādās, arī nedaudz izsalkuši līdzīgi kā Nīderlanda pēc pasaules kausa, jo Krievijas pasaules kausam nebija kvalificējusies. Tieši tā. Un, nu, mēs tālāk arī parunāsim par mūsu kamieļiem, un mums šī spēle ir ļoti populāra. Es gribēju paprasīt, par šo spēli tādu Velsa arī pretī. Man liekas, ka tā varētu būt jauta spēle, bet kādā liekas, vai Garetam Bēlam šo spēli, tas, ka viņš tagad spēlē Amerikas līgā, un kur viņam ir jābūt superzvaigznēm, tas viņam iedod vēl kaut kādu lieku. Nu, ka viņam tomēr, tu zini, ka Amerikā pret ASV? Jā, tādu, kad man ir jāparāda, kad es tur esmu aizbraucis kā superzvaigzni, kad es varu... Es nespēlēju tur ASV, nevarētu pat... Jā. Bet es domāju, ka Bēlam ir cita motivācija, visdrīzāk. Pēdējais turnīrs ir Vēls. Jā, un es ļoti ceru, ka nē, jo gribētos, protams, viņu redzēt arī Latvijā atlases ciklā. Viņš nav pateicis, ka pēdējais Nav pateicis, bet nu pēc vecuma un visu, un ja vēl labs turnīrs. Jedlin is one quarter black and one quarter native American and half Latvian. Opa. Tātad ok, jā, labi. Es neatceros. Tad jāfano par ASV? Jā, par ASV jāfano, bet tu prasīji par, teici, ka jautra spēle būs. Jā, tieši tā, es domāju, ka šeit var būt mazliet pabeitot, es domāju, būs rezultīva spēle. Amerikāņiem iztrūkst aizsardzībā spēlētāji Walesai tur arī ir, un kopumā viņas tādas Walesai arī uzbrūkošu futbolu spēlē, agresīvu, un amerikāņi ļoti tehniska komanda, tiešām viņai varētu pasakoties ar nepacietību tehniska gaidušu. Un jauna komanda. Jā, tāpēc būs interesanti. Un, man liekas, šī ir arī tāda pirmā spēle, nu ne pirmā labi Katāra, Ekvadora, it kā arī, bet nu, šī ir tā spēle, kur komandām pirmajā kārtā, es domāju, komandas abas apzinās, ka viņām vajadzētu būt spēcīgākām pa Irānu, bet viņas arī apzinās, ka viņiem grupā ir Anglija un viņas... Nē, šito varētu Rudolf nosaukt spēli par otro vietu. Jā, jā, tā kā, nu jā, protams, ka viss kaut kas var grupās tur samainīties, kādu var uzvarēt arī Angliju, pasarg Dievs, bet tā kā tiešām šeit būs sišanās un šeit nebūs tāds, oj, nospēlēsim neišķirts, oj, 0-0, nē, te mauks līdz spēlē. Laba spēle būs. Dainis aizbrauc uz Kataru paskatīties nākamos pretiniekus. Jā. Kāpēc ne? Tāds, viņš aizbrauc, es nezinu. Darbs, nu es tā sapratu, ka bija, jā. Ar taksi? Neko. Tā kā pēc pusstundas... Man tur ir, viņš vienkārši vienreiz uz Jelgavu brauc pēc taksi, pēc iepriekšējā Goldfish tanga, neko. Ko? Tā kā mums iepriekšējā reiz bija Goldfish tanga. Nu, es biju. Viņš uz Jelgavu, pēc tam ar taksi brauc. jā, tieši jau bija tik uz... Tā tāds ir uzreiz, ka viņš visur brauc ar taksi. Jā, arī uz Katāru. Nē, nu jau var atļauties, kāpēc nu, jā? Tomēr izlases treners. Tā kā gaidam pēc pusstundas, jo mums vēl ir 15 minūtes parunāt par rītdienas spēlēm. 12. Es domāju, ne pati tā interesantākā prognožu ziņā spēle, bet interesanti paskatīties uz Argentīnu. Uz Argentīnu interesanti paskatīties. Tur, man liekas, tā ir komanda, kur, protams, Messi ir pirmā zvaigzne, bet ir vēl tur vesela kompānija ar spēlētājiem, kas varētu viņam palīdzēt, nu, mierīgāk. Es šitien arī tieši gribēju atkal izteikt mazliet aizrādījumu komentētājiem, kas komentē spēli Anglija pret Irānu, jo tur komentētājā teica... A, kas komentēja? Auziņš un Oš. Jā. Jā. Jo viņš vienā brīdī pateica tādu faktu, viņš teica, nu, viņš stāstīja par to, ka, nu jā, nu redz, Anglijā Southgate stāstīja, ka ot, viss grūtākais ir tas, kad ir tur daudzas labi spēlētāji ar lieliem ego, un viņš teica, kā piemēra, ka, jā, redz, Argentīnā ir vienkārši, tur ir skaidrs, ka lielais ego ir Messi, un nevienam citam spēlētājiem tur nav liels ego, ka viņi tur ir labākais spēlētāji, nu, šeit es nepiekrītu, Argentīnā arī ir ļoti daudz spēlētājs, domāju, ar lieliem ego, kas ar sevi uzskata par top spēlētājiem pasaulē, un, nu, es zinu, ka es rīt arī komentēšu un gan dabūšu. Savu heitu arī, es esmu gatavs, bet... Es ar blāni skatīšos. Man patika, kad šodien Maguire nosauca par labāko Anglijas aizsargu.
Jā, visi Manchester United fani skatījās un tā, jā, jā, tā, jā, jā, ne tikai izlasē. Tas Žigājus un Bārliņš. Nu, Bārliņš, es vēl ļoti daudz Manchester United fani zinu. Bet jā, šīs ir pēdējās Argentīnas spēles. Jā. Arī mūsu Igauni, kaimiņi. Jā, Igauni no Messi dabūja pa dibenu un Saudu Arābija. Ja godīgi bija ļoti grūti atrast kaut ko interesantu par Saudu Arābijas komandu, un ja Argentīnā es varbūt gaidīsiet, ka mēs gribētu izcelt Messi, es nolēmu, ka Lautaro Martinez ir tas cilvēks, kurš var rīt izšaut. Un Saudu Arābija, es domāju, vienkārši par šo cilvēku, tiem, kas komentē, rītā būs ļoti daudz uzvārdu jāsauc. Vārds, jā. Tāpēc es domāju, ka viņam būs mūža spēle. Un pareizi Arkādijs arī pateica, ka nu, ļoti gribēja pateikt lamu vārdu slikti. Izskatījās iepriekšējā pasaules kausā Saudu Arābijas komanda, tāpēc nu, jā, grūti tur kaut ko izcelt. Pulkstens 12. LTV 7. Jā. Ko es gribēju teikt, un atgādāsim, kad rīt mēs par to vakar runājam. Rītdien turnīru sāk Argentīnas izlases, kas vairākos simulatoros, EA Sports FIFA simulatorā, tādā simulatorā, tur kaut kādās skaidrošanas algoritmos, trijos no trijiem ir sanākusi kā čempioni, kas dabū čempionu titulu, lai gan it kā pēc tur bukmēkriem galvenie favorīti ir Brazīlija, bet arī jātātad rītdien komanda. Southgate uzticās Maguire'am, ja veselība ļaus, gan jau atkal būs sākuma sastāvā. Pirmkārt, jā, traumu guva un veselību gribam novēlēt, un 100 punkti Māri piekrītu. Viņš Eiropas čempions vienkārši monstruāls bija. Arī šodien viņam gan piespēle, gan pats trāpīja vārtu. Pieni vārti, gan pirmajā tur bija mazliet. Zem viņa, jā. Jā. Bet ko es gribēju pateikt, ka nu, man jau liekas, mums visiem ir jāatcerās, ka kopumā Maguire's ir labs spēlētājs, kurš vienkārši šobrīd ir. Nu, viņam nav Manchesterā, nu, es domāju, ka tur gan morāli, gan psiholoģiski viņš nav. Nu, vispār, kas notiek ap Manchesteru, jā, to var gari runāt, bet nu, tur nav viss kārtībā. Čalis spēlēt māk. Jā, Čalis nevar būt vicekapteinis Anglijas izlases. Otrā spēles dienas spēle, kuru starp citu es komentēšu. Nice. Nē, debija nav. Dānija nu, pret pasaules kausā. Bet debija. Man paveic, jā, tu, jā, tas ir ļoti nopietni starp citu, jā, tas es lepnos ar šo sasniegumu. Bet Dānija ir viena no tām komandām, kas, nu, man personīgi ļoti patika Eiropas čempionu. Es tā būs viena no komandām, par kurām, nu, es nevaru teikt, ka es fanošu, bet sekošu līdzi un ceru, ka viņi varētu pārsteigt līdz ceturtdaļu finālam. Es ticu, ka viņi var tikt. Ļoti labs sastāvs, gan drīz, laikam, nemainījies no Eiropas čempionāta. Paldies Dievam, Eriksens ir ierindā. Jā, tā kā ierindā, jā. Spēles, viņi spēlēja, kurā viņi bija B divīzijā? Kādā ziņā? Nāciju līgā. Nāciju līgā. Vai A, ot kur? A viņi, laikam, bija. Jā, A, jā. Nu, jā, Francija pretī. Jā. Un, nu jā, es paredzu vieglu uzvaru Dāņiem. A, pret Tunisiju noteikti, jā. Un ja jums patīk, kurš tur paskatās arī taktikas, arī viņiem ļoti interesanti tur gājieni ir ko paskatīties. Nu, šeit mēs redzam Tunisijas, bet rekord, nu, Tunisija arī ir uzvarējis 3-0 Japānu. Ēģipti. Čīli uzvarējis Ēģipti. Nu, jā, tā kā, bet, nu, pret Brazīliju arī, bet, nu, labi, pieci. Labi, tas Irāna ir uzvarējis. Nu, tā kā, es, labi, tu saki, ļoti viegla spēle. Es domāju, ka, nu, nevis viegla spēle tu pasaules kausā. Es domāju, ka pārsvars divi vārti būs rīt. Jā, un Hojbergs tieši arī gribēja. Skaidrs, ka Eriksens ir galvenā zvaigzne, bet šis cilvēks, manuprāt, satur to visu komandu un ļoti patīk. Aizvada jau tiešām arī Tottenhamā ļoti stabili spēlē, nu, tā kā Premjerlīgā. Es biju pārsteigts, kad šodien atradu, ka viņš Mīnhenē bija. Šeit, laikam, slikti var redzēt. Viņš 2000... Nē, nu viņš ir kā jau... Nu, Nē, arī galvenajā komandā. Nē, arī galvenajā, bet, nu, jā, tā kā... Jūt karjeru viņš tur ir brauc un darīs, jā. Bet tā kā, jā, Hojbergs būs, un kas ir Tunisijas šis izcēltais spēlētājs pastāst? Es izteicu, izcēlu viņu, jo man būs līdz rīt tāds izaicinājums viņa uzvārdu. Lūdzu, pasak jau tagad patrenē. Nu, ar J rakstās, bet es teikšu Žibalī. Žibalī. Jibalī. O, Andri, tu gribi highlight, ne? Nenēc to vārdu. Žigājos Jibalī. Es gribētu ātri jūs pārtraukt. 190 skatītāji mūs skatās. Būtu rītīgi forši jūs visi saspiest laiku, piegabonēt PCF Sports YouTube kanālam. Ģirds ņēmās visu laiku čatā. Gribu atgādināt, kad iznāca šodien tev tur sērija, jūs abi esat redzam, vai ne? Tur varbūt ātri izstāst. BetSafe Experience. Jā. Iesaku BetSafe lapā. Būs, es nezinu, cik būs sērija. Šodien bija pirmā. Man teica, ka būs 5. Es vēl neesmu redzējis, bet tur ir...
vienkārši jānoskatās tikai tāpēc, ka es maucu ar ļoti ātru, ļoti dārgu mašīnu, fast lapus un driftoju, un man nav tiesība. Es domāju, jums būs interesanti kaut vai uz to pastīties. Ļoti interesanti. Un kāds es apdirsies tur. Es biju šī raidījuma vadītājs. Ļoti interesanti bija arī vērot aizkadros šīs mašīnas īpašnieku, kur arī jūs redzēsiet. Viņš ļoti uztraucās katrā brīdī, kad Jurīši gājos sēdās pie šīs mašīnas. Nabaga Robijorks, jā. Jā, nabaga visu cieņu viņam izturēt. Jā, bet jā, tā kā dargie skatītāji, pieabunējiet kanālam, tas arī palīdz mums parādīt, ka mēs esam labākie, foršākie un ka jūs skatāties un atbalstāt. Šeit divi komentāri var tev nav. Man nav. Ulvis Brožo, iedrinam tevs no Latvijas, bet nekad nav saticis, jo viņš cietumā uz mūžu. Es nezinu, vai tas ir melns joks no hokeja cilvēka. Bet... Es ceru, ka tas ir fakts un mēs nesmējamies. Šis būtu tāds weird joks. Tā kā izskatās, ka tā varētu būt patiesība, es domāju. Ok, labi. Jum. Un Apīnītis raksta, jā, šodien sporta studijā par PPK. Kristians bija aizgājis parunājis par pāris kausiem. Tas arī forši, ka no Latvijas televīzijas. Bet Rene nenotiek. Bet, rītdienas trešā spēle, man liekas, no pirmajām trīs spēlēm, par kurām mēs runāsim šodien, jo pa ceturto mēs runāsim rītdienas strīmā. Nu, tā, nu, tā spēles ziņā liekas garšīgākā spēle no rītdienas pirmajām trīs spēlēm. Jā, Meksika noteikti. Pret Poliju, un tur jau arī būs, es domāju, ļoti nopietnas kapiņš. Meksika, starp citu, pasaules kausā ārpus izlases, diemžēl, ir palicis rezultatīvākais Meksikas spēlētājs, ir Chicharito. Nu, viņš kaut kur Meksikā spēlē? Jā, spēlē Amerikā. Meksikā, nu nav vecums, bija kandidātos netika, tā kā man vienkārši patīk. Zini, kāpēc viņš ir Chicharito? Pupiņa tas ir, jā. Tas ir mazais zirnīts, un jā. Tas ir vienkārši kā viņa sauca vecmāmiņu, un viņam šī iesauka palika tik ilga, kad ir tas, man vienkārši tas fakts ir 8 gadus. Tas ir apmēram, ja man būtu uzvārda vietā Jurītis. Jurītis, jā, tāpēc ne. Vārtas guva Jurītis. Jurītis, jā. Jā, un šeit, ja es pareizi atceros, man nav pierakstīts, šī ir grupa, kur ir Francija, pareizi? Jā, Francija un Austrālija. Nu, tas ir tas pats stāsts, nu tā, ja mēs skatāmies. ASV Velsa. Jā, ASV Velsa spēle par otro vietu visdrīzāk. Nu, kā uz to skatās, noteikti tā skatās uz to. Neviens negrib zaudēt Francijai, bet es domāju, ka šī spēle ļoti daudz dos uzvarētājiem iespēju tik tālāk. Tā, parunāju vēl bišķīt. Jā, Māris pareizi raksta tas pats. Ko vēl par Meksikas Poliju? Nu, es gribētu, laikam, atzīmēt, es par to, laikam, vēl parunāšu. Polija nav sveša man valsts. Piecas spēles. Es nebiju šitā dzirdējis. Piecas spēles, bet treneris Polijas izlasē ir tas, kurš mani paņēma uz Poliju. Ah. Jā, ļoti foršs. Sorry, nav viņa grupā ar Franciju. Nav? Jā, Francija, Austrālija taču ir ar Dāniju un Tunisiju. A, kur, kas viņiem bija? Šitiem te ir... Japāna? Nē, ar Argentīnu Saudarābiju. Ah. Un tāpēc nu, tā, vienalga par tāpēc tā ļoti jā. Izteikti ir, ja varbūt Austrālija, es gribētu teikt, Austrālija var nav nekāda zemē, bet nu... Abas liekas tiešām spēcīgākas par Saudu Arābiju un tā tiešām būs. Raitis Vecvagars raksta, piekdien Anglijā būs vispārīgi alus svētki. Piekdien, kas ir piekdien? Ir kā čempionāts beidzās svētdienā parasti. izcelt, laikam droši vien visi gaidīja Lewandowski, bet šogad Napoli man ir favorīta komanda, un es domāju, ka šim cilvēkam tas ir Zelinskis, kurš ir viens no līderiem Napoli. Viņš ir, kā Arkādijs teica, noteikti numuru divais Lewandowski otrā zvaigzne. Es ceru, ka viņam izdosies pārsteigt arī futbola pasauli. Nu, un Meksikā, es domāju, cilvēks... Visi zin, kas ir skatījušies pasaules kausus. Veterāns Ochoa. Un būs interesi pavērot, kā mainās vārdsargi. 8 gadu garumā. 8 gadi atpakaļ viņš bija. Ja viņam tā zvaigžas to jā, bija pasaules. Jā, jā. Piekdien Anglija spēlēs pret ASV. Arī ļoti laba spēle. Atriepsies par TS revolūciju vai kas tur bija? Es nezinu, par ko atriepsies, bet uzvarēs. Bet ko es gribēju teikt, starp citu, pa Poliju. Es esmu vairāk kārt dzīvē bijis Polijā un arī vēl šogad biju un biju pirms diviem gadiem un trīs. Lewandowskis, tā kā es, nu, Latvijā nekad nav bijis tāds kults par kādu cilvēku. Ja tu brauc caur Polijai, Lewandowskis reklamē tur dušas želējas, benzītankus, bulciņas, dzērienus. Nu, tu visur, kur ieej veiklā, paņem dzērienu. Lewandowskis ej, paņem ziepes. Lewandowskis, nu, tā kā viņš tiešām Polijā, nu, tāds kults, kāds ir Lewandowskis kults, Nu, Latvijā nekad par nevienu Kurš cilvēku. Kurš ir Latvijas futbolists šogad numuru viens? Futbolists? Jā. Gutkovskis? Krolis. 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 A, Krolis reklamē Nike. Nu, tad... Es biju Sportlendā aizvakar, un jau bija čempioni tu izvēlās
Nē, nē, tur čempioni izvēlās un jau krollis un ko tur jāņem, kas jāpērk. Labi, 20 minūtes līdz spēlē, negribam kavēt, ja gribam atstāt jums 5-10 minūtes, lai aizskriet līdz leduskapim. To, ko nevar izdarīt Katārā. Jā, to, ko nevar izdarīt ārkārtīgi. Kamieļi, nu, atnāk cilvēks un uzreiz parāda, kurš ir numur viens. No mūsu spēles vakardienas visi pakāsām izņemot Kugru, izcēla un ļoti pārliecinoši ņēma 2,5 kā minimums vārti. Anglijas un Tunisijas. Jā, Irānas un tur bija 8, tāpēc mēs zaudējām visi trīs. Mēs kāds noticēja Katarai, kāds noticēja, ka Ekvadoru varēs iesist tikai otrajā puslaikā, bet nekas, mēs atsitīsimies. Es noticēju, ka visi būs uzpirkt, bet nebija. Tu uz viens. Ka... Jā, 0-1. Vīri un viņu kamieļi. Tā kā mums... Starp citu vakarā gameri komentētājs tieši arī paņirgājās. Viņš tā otrajā puslaikā, ka bija 2-0. Un kur ir tagad visi tie, kas noticēja vienam postam par uzpirkšanu? Nā kā tam līdzīgā, Ekvadora cīnās par uzvaru un uzvaru. Tā kā tu uzķēries. Šeit raksta, ka tai polijas izlasē, ka spēlē pret Čīli, līderis ir Krihovjaks. Man liekas, ka Zelinskis tajā spēlē Zelenskis gribēja teikt. Nu, viņš tagad arī varētu. Slāva Ukrainai. Slāva Ukrainai. Un Krihovjaks, viņš ir labs spēlētājs, viņš ir līderis vidū, protams. Un davai par šodienas kamieļiem. Andris Mauc 25 uz kamieļus. Jā, uz uzvaru. Jā, es maucu 10 uz to pašu. Nu, var just. Jā, kā Andris teica, kurš ir viņa, kurš ir kurš grib atspēlēties. Jā, jā. Tu zini, par ko tevs lamā, bērni? Ne par to, ka spēlē azartspēles, ka iet atspēlēties. Man vienreiz bija, tā, kad es biju sadzēries ekskursijā atkal, man tēvs nesaprot, par ko ir jādusmojās uz mani, par to, ka es sadzēros vai par to, ka man pieķē. Arī. Arī. Tas tā daļa no Pastāst varbūt cilvēkiem, ja es arī nesapratu sākumā, ko nozīmē handicaps ASV minus 1, jo man tas bija tāds wow. Jā, es maucu, es riskēju, es ticu, ka uzvarēs ASV, jūs arī ticat, es redzu, un es domāju, ka būs vairāk nekā vienu vārdu starpību. Ja uzvarā ASV ar vieniem vārtiem, mani 20 kamieļi pie manis garāžā atpakaļ, bet ja vairāk nekā ar vieniem vārtiem, tad, nu, skaita, cik man tur pielikšies. 4,9. Reizini, reiz 5, gandrīz 100 kamieļi būs, jā. Mm-hmm. Man ir jautājums, bet tu saki, tu savus kamieļus šitādā laikā tāds garāžē tur, jā? Man apkurēs, man nav problēma. Jā, okay. Es vienkārši gribētu teikt, ka tu vari mierīgi turēt ārā kamieļu tuksnesi, jo ir ļoti augsts naktīs, viņiem augstums netrauc. Trešā gudrība no Golsoja štanga. Un Arkādijs, ko ir izvēlējies, Arkādijs? Ničaks starp Meksiku un Poliju. Okay. Arkādijs. Arī 10 kamieļiši. Jā, 10. Nu, Arkādijs piesardzīgāks tiem kamieļiem, jo viņš zina, kādā vērtē viņi tur ir. Un tāpēc. Droši rakstiet komentāros, ko domājat par mūsu kamieļu spēli, kurš izcels šajā kārtā. Ja kas varat sakot kādam no mums ar saviem kamieļiem? Jā, nu un paliek mums 2 minūtes, ko parunāt. Mums ir speciāla. Jaunajiem draugiem. Jā, pieministrējās jaunajiem draugiem. Un Francijas uzvara par Dāniju. Nav tik izteikti forša, kā bija Anglija par Irānu, bet vienalga. Un bez riska grieziena kaut kāda arī ir. Nu, tur ir, tu, ja es nemaldos tur vienu kamieli, tad tev dod 3-5 un tad tev vēl visādas lietas. Okay. Nu, jā. Nu, viss saprot, viss. Jā, laikam. Un ir vēl viens. Par šito tu pastāsti. Es neizlasīju. Mēs tas slikti redzam. Futbola boosters. To mēs saprotam. Kaut ko var iebūstot, ja? ASV uzvar par Vēls, 25. Nu, ejiet pēc. Čempionāta laikā vienkārši ten ir kaut kādi rekur upgrēdiņi, ka var vairāk, ir krūtāk, un kad, nu, cipat būstojās, nav standartiņš, bet ir labāk. Mm-hmm. Nu, jo Betsafe ir vislabākie, vai ne? Jā. Vai ne? Tā ir. Labi, kas, jā? Es gribēju pavirināt, kā tev liekas, tu vienkārši pats pacēli šo jautājumu, kāda ir tava prognoze par, kad būs pirmais 0-0 šajā čempionātā? Šeit jāskatās, es vienkārši gribēju pajautāt, jūs varbūt, nu, ka varētu būt forša līkme vai forša jautājums, kurā dienā, kurā spēles dienā būs pirmie 0-0, jo šodien bija tuvu,
bet Nīderlanda nospēlē līdz galam. Varat ierakstīt droši komentāros, ko jūs domājat. Es... Naura Heinhauera komentārs. Pagaidām Āzijas komandas rāda vāju sniegumu. Jūsprāt, vai kāda Āzijas komanda pārsteigs arī pozitīvi iespējams, bet izkļūstot no grupas? Es uzskatu, ka Japāna noteikti neatvieglos dzīvi šai Spānijai un Vācijai. Mm-hmm. Viņi ir vienā grupā un tāpatās, nu, Dienvidkoreja arī ir nopietna komanda, kas, nu, tā kā, es domāju, divas spēcīgākās Āzijas komandas vēl staipās iesildās un vēl nav gājuši laukumā šajā čempionātā. Rekord Polija, Meksika, ticu, ka 0-0. Arkādijas. Pilnīgi tā mierīgi tā var būt. Arkādija draugs raksta. Jā, bet šeit mums šodien nav lūzera, negribējās nevienu. Kā saka, pirmajā dienā. Mēs varētu norādīt, uz kādu valsti var būt tāds, bet nevajag. Uz burtu K, jā, kas slikti vai, izskaties. Nu, vai Q, kā kurā valodā. Jā, bet šeit meitene, sieviete, malacis, to, ko neizdarīja futbolisti. Bet jābūt olām, ne? Olām, jābūt. Ņemot vērā, ka tu esi vēl sieviete tajā valstī un šitā. Viss cieņa Aleksai Skotai. Tiešām, respekt, tas ir ļoti forši. MVP, šīs nedēļas MVP šīs viņa. Dienas. Un izstāst, ka Budweiseris saka. Un Budweiseris. Tātad Budweiseris valstī, kas uzvarēs čempionātu, atdos visu sagatavoto aliņu. Iedomājies, cik tur? 75 miljonu vērtībā aliņš, kas bija paredzēts Katāras pasaules čempionātam. Un, protams, kad Budweiser arī sūdzēs tiesā FIFU par to, ka šis kontrakts par alus pārdošanu un banošanu tur ir nu, pārkāpt noteikumu, kad netirgo. Bet, zin, ko es domāju, FIFUs gadījumā Sīkums. Sūdziet, Katāra mums samaksās jā, šo. Man ir labāks jautājums. Iedomājamies, ka sports nav sports, futbols nav futbols, un visas komandas, lai pārmācītu Katāru, izdomā zaudēt, lai Katāru uzvar. Katāra sabona alkoholu 75 miljoniem. Ko viņi dara ar viņu? Nē, nu, nu viesnīcās. Bet atrast, ko Katāra darīt. Neuzvarēs. Es pat nebrīnītos, ja Katāra neiestīs nevienas vārds šajā čempionātā. Jūs varat kļūt par... Es šeit mazu reklāmiņu. Man patika, tas ļoti kļūstiet par PPK Patreon, iekļūsiet PPK čatā, un jums būs iespēja laimēt vecu pasātu, jo Kristaps no Preiļiem, ja nemaldos, liek, ka ja Senegāla vinnē, tad viņš savu pasātu atdos. Ok, ļoti labi. Redz, cik futbols var. Nē, es varu tikpat labi, jā, Jurīši gājuši pasaules kosa iest vārts, es arī atdodu tur mašīnu. Tev nav mašīna. Labi, lietas rītdienas spēles, tāpat kā man iekas. Un iesim, gaidīsim ASV. Nē, pagā, tu man nositi, jā, vot, re, kur ir. Ir izlabotājs? Jā. Ir izlabotājs, šeit ir mums līderis. Es nedomāju, ka jūs tik ātri. Nu, tad nevis Edgars līderis. Edgars Matulis. Uzvarētājs. Pagaid. Jāgad. Kaspars tur ir. Nē, pagaid, jā. Davai rīt tad šito, tiksim galā un... Es... Jā, Kaspars, nepareiz pasēdēt. Es gribēju, Jurij, ar tevi veikt derības. Es kā pašpārliecināts pāvs. Davai. Sadarēsim uz 10 Budweiserīšiem. Uz 10 Budweiserīšiem. Es pilnīgi pārliecināts esmu, kad es atnācu kā jaunais gols uz štangu šeit, jūs te visu gadu esat. Es ņēmu un kamieļu spēlēju, jūs visus nodibinēšu un čempionāta beigās man Davai. Ir visvairāk kamieļu. Uz 10 Budweiserīšiem. Nu, nevis man jābūt augstāk par Man jābūt ir pirmajā vietā. Andri, davai mauc. Uz sevi es neticu. Nē, ņemot vērā, ka es lieku grafiks, es tāds ar norautiņiem 50. Ko šis traf, nu, iedosim. Es sekoju līdzi. Nē, bet tas, ko es rādu, ir patiesība. Jā, bet šeit ir vēl viens fakts, ko es gribētu parādīt ar BCF līgu, kas ir ļoti liels apkaunojums. Neskatoties to, ka rezultāti mainījās, Jurijs kārtējo reizi nebija aizpildījis. Tu vari vienkārši, nu tā kā, tev nav kauna. Tā kā Večuk reāli saņemies. Nu, man come likās, on. Ka es aizpildīju. Man liekas. Šeit gan ir kļūda, gan man, gan patmīlim pa 10 punktiem mazāk. Jo kurā nu, raidījumā, kad mums Dmitrijs ciemums bija? Ah, okay, jā, nu tā kā Večuk. Labi, ejam skatīties tiešām. Jā, sāku, paliekam ilgāk augšā ASV vēl stūņi sāksies. Es domāju, ļoti, ļoti jauta spēle. Rīt visel TV 7 īpaša spēle trijos. Komentētājs labs. Un man liekas priekš ļoti daudziem, kas ir, es teicu, kad ir futbola draugi un ir pasaules kausa draugi. Un līdz ar to daudz šie pasaules kausa, es tiešām šo mazliet parunāju ar saviem paziņām čomiem, mm-hmm. kas tā seko līdzi lielajos turnīros. Pasaules kausam ļoti daudziem pasaules kausa sāksies rītdien, jo ļoti daudziem pasaules kausa sākās ar
to, ka oh, Messi spēlēs. Ronaldo, Messi. Jā, jā, jā. Tā kā nu, daudziem... saprotams. Jā, protams. Lielvārds. Paldies, ka skatījāties. Šodien bija forši, šodien bija jūs vairāk. Salieciet laikus, abonējiet BetSafe, jo katru dienu, 8:00, mēs būsim ar jums un runāsim par aktuālo Katarā. Un pašā noslēgumā. I'm England till I die. I'm England till I die. Paldies. I'm England.